Re, viss ēters ir te! Latvijas mežos pašlaik zied kāds augs, kurš izrādās ir tik indīgs, ka var to salīdzināt pat ar žurku indi. Biologi to uzskata par vienu no indīgākajiem augiem Latvijā. Tomēr tam ir arī labās īpašības. O! Oh. Kas tas tāds? Zaltene? Vai tas cerums, jā? Jā, zaltene. Šī košā savvaļas zalktene, jeb tautā saukta par meža ceriņu, vilina noplūkt kādu zariņu, lai paņemtu uz mājām, taču šī augi ir ļoti indīgi. Biologiem tos pielīdzinot pat velna rutkam vai driģenēm, kas sastopam visā valsts teritorijā. Es domāju, ka tas iemesls, kādēļ cilvēki to reti redzējuši, ka cilvēki parasti neiet pavasarī šādu veidu mežos, tad tie ir auglīgie meži. Šie augi visbiežāk sastopami mitros mežos. Atpazīt tos nav grūti, jo pavasarī, kad nekas cits mežā nezied, zaltene ir vienīgā, kas ir koši pamanāma. Taču vasarā auga lapas līdzinās lauru lapām, un ogas ir brīdinoši koši sarkanas. Galvenais odziņas viņam nogatavojas un ļoti atgādina ķiršus, tādas spilgti sarkanas odziņas un ar kauliņu iekšā. Un tādam bērnam pietiek divas ogas, lai viņš... Nu, paldies Dievam, viņas nav saldes, viņas ir arī tādas dedzinošas. Jā? Tā kā, ja kāds bērns paņem mutē, visdrīzāk, ka viņš viņu nevis norīs, bet izspļaus. Indīgās vielas ir visā augā, un pēc auga ārīgas vai iekšķīgas lietošanas sekas var būt dažādas, piemēram, ādas un gļotādas apdegumi, bet sliktākajā gadījumā – besamaņa vai pat nāve. Ja jūs pieskarsieties ziediņu, piemēram, vai vēl to atrausiet miziņu nost, tad uz pirkstiem būs apsārtums un čūliņas. Un nedod Dievs, ja jūs paņemsiet ziediņu, iemetīsiet mutē un sakošļāsiet, tad jūs skriesiet to dīķīti un mēģināsiet kaut kā izskalot to visu ārā. Šausmīgi dedzina. Tomēr augs var arī kalpot cilvēcei. Tieši šobrīd Vides risinājumu institūtā tiek veikti pētījumi par zaltenes labajām īpašībām. Zaltenei toksīni, konkrēti mezerīns, ir sākotnējos pētījumos pierādīts, ka viņam ir pretvēža efektivitāte. Un tāpēc mēs esam uzsākuši pētījumus, lai noteiktu Latvijā esošo zalkteņu ķīmisko sastāvu, to, kā tas mainās dažādās vietās augušām zalktenēm, kā tas mainās atkarībā no audzēšanas apstākļiem, jā, lai to tālākos pētījumu gaitā varētu, ja viss labi noritēs, pārvērst par zālēm. Šī pētījuma ietveros turpmākos pāris gadus tiks analizēts auga ķīmiskais sastāvs katrā no tām daļām, lai pēc tam ar iegūtajiem rezultātiem farmācijas nozarē strādātu padziļinātāk. Rasa Krūmiņa, Mārtiņš Balka, RTV.